Reiz senos laikos dzīvoja divas zeķes. Zeķes dzīvoja dziļi, dziļi mežā, vecā būdiņā. Kā labai ģimenei, brāļiem bija jābūt draudzīgiem, bet tomēr par nožēlu tā nebija. Labās kājas zeķi sauc Ādams. Viņš bija laipnis, draudzīgs, taču ar mierīgu raksturu. Kreisās kājas zeķi sauca Feņa. Nu šī zeķe gan bija īsta palaidne. Feņa bija ļoti rupš pret citiem. Nebija diezko draudzīgs, bet tomēr bija ļoti atraktīvs. Pienāca tā diena, kad zeķiem bija jādodas uz pičiņu pačiņu, jeb uz veļas mašīnu, mazgāties. Protams, Ādams kā laba zeķe ar prieku ielīda veļas mašīnā, bet Feņa pretojās un kliedza, bet tomēr ar varu iegrūda viņu iekšā. Veļas mašīna ieslēdzās, un zeķis tika mazgātas, jo, protams, tuvojās Ziemassvētki, un viņām jābūt tīrām un siltām. Veļas mašīna bija laba, un viņai ļoti patika pārmācīt sliktās drēbes. Kad zeķis mazgājās, tad veļas mašīnā atvērās slepens nodalījums, un tur iekrita kreisās kājas zeķe. No turienes izkļūt ārā vairāk neviens nevarēja, un palika uz mūžu. Labā zeķe ļoti gribēja atgūt savu brāli, un centās viņai palīdzēt. Izveidoja pārrunas ar veļas mašīnu un mēģināja pierādīt, ka viņa tomēr nav nemaz tik ļauna, taču mašīna neticēja. Labajai zeķei nekas neatlika, kā iet un ar saviem spēkiem atvērt slepeno nodalījumu un izvilkt savu brāli ārā. Zeķe ilgi mocījās, tomēr izdevās atvērt. Atverot nodalījumu, tur varēja redzēt, cik daudz drēbju tur ir pazudušas, un tomēr zeķe atradās pašā augšā. Brālis sagrāba kreiso zeķi un izvilka ārā. Kreisajai zeķei šī bija ļoti laba mācība, ka nevajag būt ļaunam. Tuvojoties Ziemassvētku vakaram, zeķe ar katru brīdi palika siltāka, jaukāka un maigāka pret sava īpašnieka kāju.